Re, viss ēters ir te! Turpinājumā mums kāds stāsts par cilvēku, kas arī saņem atzinību. Mēs stāstam ik pa laikam par cilvēkiem dažādās nozarēs. Un arī šajā rītā par kādu ar lauku nozari saistītu cilvēku. Par ieguldījumu ar fondu administrēšanu saistīto strateģisko pārmaiņu procesu vadībā Latvijas lauksaimniecības nozarē lauku atbalsta dienesta direktoram Ģirtam Krūmiņam piešķirts ministru kabineta atzinības raksts. Kā viņš nonāca līdz darbam lauku atbalsta dienestā un kā palīdzēšanai Ukrainai kara laikā Ģirtam Krūmiņam palīdz atslēgties no ikdienas darba pienākumiem? To skatieties Ulda Birziņa sižetā. Ģirts Krūmiņš, studējot Latvijas lauksaimniecības universitātes ekonomikas fakultātē, kā praktikants devās apgūt zināšanas zemkopības ministrijā. Pēc tam ministrijā viņš uzsāka arī savas darba gaitas un tagad jau 3 gadus vada lauka atbalsta dienestu. Nokļūstot dienas direktora amatā sākās Covid, palabi bija 3 mēneši un tad sākās Covid, kur viss bija jāpārorganizē, jāpārgrupē, lai visi varētu strādāt no mājām, attālināti, dalīti, lai maksimāli izvairītos no Covida. Tad bija dažādi veidi jauni atbalsti, kas bija jāievieš īsā laika termiņā. Tagad ir karš Ukrainā, kas arī, teiksim, prasa zināmas izmaiņas un tā tālāk. Tā kā tā ikdiena īstenībā ir ļoti dinamiska un interesanta. Rutīnas nav nemaz. Ģirts lauka atbalsta dienestā, kas ik gadu dažādos atbalsta veidos Latvijas lauksaimniekiem izmaksā 500 miljonus eiro, strādā gandrīz no tā izveides pirmsākumiem. Kā priekšnieks ļoti prasīgs, zinošs, atsaucīgs. Un kompetents, komandas cilvēks. Ģirts ir ļoti draudzīgs. Viņam patīk draudzīgi aprunāties gan ar citiem, teiksim, augstāku līmeņu vadītājiem, tāpat ar jebkuru tādu parastu darbinieku. Es domāju, ka tā ir tā viņa no tām cilvēciskām īpašībām vis tā augstāk vērtējumā. Tieši šis te draudzīgums, draudzīga attieksme pret visiem. Tas rada tādu vienlīdzības sajūtu arī, es domāju, darbiniekiem par to, ka dienas direktors nav kaut kas šausmīgi augstā krēslā, kaut kur augstā kabinetā sēdoši, bet ir cilvēks, kurš var pienākt klāt aprunāties. Par ieguldījumu ar fondu administrēšanu saistīto strateģisko pārmaiņu procesu vadībā Latvijas lauksaimniecības nozarē Ģirtam piešķirts ministru kabineta atzinības raksts. Kā lielākos sasniegumus lauka atbalsta dienestā viņš min ieviestās informācijas tehnoloģijas sistēmas. Interesantākās lietas ir šis mākslīgais intelekts, šīs platību, šo kultūru noteikšana noteiksim tā vienkāršiem vārdiem sakot no kosmosa vai no attāluma. Tad visu šo organizēt un darīt, teiksim, klienta apkalpošanā strādā virtuāla asistente, kuru mēs pilnveidojam ar vien vairāk un vairāk. Aizrauj tas, kad mēs varam būvēt jaunas lietas mūsu ministrija šajos jautājumos atbalsta. Mēs varam rast jaunus risinājumus ar lauksaimniekiem, un kad visam tu redzi rezultātu. Ģirts uzsver, ka dienesta veiksmīgā darbā galvenais ir komanda, kurā viss ir dedzīgi sasniegt rezultātus un viens otram palīdz. Lai gan darbs Ģirtam parasti aizņem krietni vairāk 8 stundas dienā, viņam atliek laiks arī citām aktivitātēm. Bērnībā laikam es gribēju būt lauksaimnieks. Saistībā ar lauksaimniecību, ar tehniku, un tas vēl joprojām man ir tādas mīļas lietas. Ar to es teiksim, tā kā zināmā mērā noatslēdzos no ikdienas. Pēdējos mēnešos Ģirts aktīvi iesaistījās Twitter konvojā uz Ukrainu, remontējot un nogādājot ziedotās automašīnas kara plūsītajā valstī. Ulds Birziņš, Mārs Jurgensons, Latvijas Televīzija.